Jau vairākus gadus Ozolnieki tiek dēvēti par zaļo ciematu. Pirmās notekūdeņa attīrīšanas iekārtas Ozolniekos izbūvētas jau pagājušā gadsimta 50. Gados, bet šodien atklāja jaunu sistēmu. Tā ir pilnībā automatizēta un izejot pilnu attīrīšanas ciklu blakus esošajā Iecavas upē atkal nonāks tīrs ūdens. TV Spektrs turpina. Ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmas rekonstrukcijas projektu īstenošanu Ozolniekos uzsāka pagājušajā gadā. Eksploatācijā jau nodots ūdens apgādes kompleks, bet šodien tradicionālā atklāšanas lenta tiek pārgriezta jaunizbūvētajām notekūdeņu attīrīšanas ietaisēm. Ekspriekšsēdētājiem Māri Maināram, kurš šo projektu aizsāka, šī ir jau trešā šāda objekta atklāšanas reize. Iepriekšējās attīrīšanas ietaisas tika būvētas pagājušā gadsimtā 50. Un 70. Gadi. Tās bija jaudas ziņā mazākas, un tepat blakus tās saucamās jaunās, bet šīs ir visjaunākās, vismodernākā tehnoloģija. Šeit pat blakus ir ieceviņa, un, kā saka, ieceviņa garām tek pilna kaupa asariņa, bet šoreiz tai būs tīri ūdeņi, un upi mēs arī nesagandēsim. Jaunajās attīrīšanas iekārtās visa sistēma darbojas automātiski. Pašlaik diennaktī tiek attīrīti 500 kubikmetri notekūdeņu, kas izjot attīrīšanas ciklu nonāk Iecavas upītē. Šajā kompleksā izbūvēts arī notekūdeņu pieņemšanas punkts no autocisternām. Pat laban netīrie ūdeņi attīrīšanas iekārtās centralizēti nonāk tikai no centra, rūpnīcas un skolas pārsūknešanas stacijām. Bet projekta trešajā kārtā, kurā tiks rekonstruēts un izbūvēts jauns notekūdeņu trases, arī 300 jauni pieslēgumi privātmājām. Tā kā pie ūdeņiem jau slēdzās visi klāt jau pie attīrītajiem ūdeņiem, un arī jau ir tendences, kā būs pievadīti kanalizācijas jaunie kanalizācijas vadi, tā būs slēgsies arī pie jaunajiem kanalizācijas vadiem klāt. Tad jums nav šī problēma, kad izbūvē un neslēdz? Nē, tāda problēma nav. Visu vairāk kā 3,5 miljonus eiro vērto projektu plānots pabeigt līdz šā gada nogalē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.